Re, viss ēters ir te! Ar 55 balsīm par Saeimas deputātu vairākums atbalstīja nākamā gada valsts budžetu pirmajā lasījumā. Debates par to ilga visu dienu. Galvenās viedokļa atšķirības bija par valsts parāda audzēšanu un mediķu algām, kuras opozīcijas deputāti rosinās celt straujāk. Deputāti savus priekšlikumus valsts budžeta likumam varēs iesniegt rīt. Un plašāk stāsta Māris Klūga. Otro gadu pēc kārtas Saeima nākamā gada valsts budžetu skatā tālināti. Uzrunājot deputātus tiešsaistē no ministru kabineta, premjers Krišjāns Kariņš stāstīja, ka ar budžetu valdību turpina reformas daudzās jomās, lai sasniegtu galveno mērķi, bieži piesaukto viedo reindustrializāciju. Iedomājamies, ka mēs kā zemnieks, kurš gatavo savu lauku, tur ir ļoti lieli priekšdarbi pirms pavasarī un vasarā parādās raža. Un tas, ko mēs šobrīd daram, mēs sakārtojam vidi, sakārtojam lauku, tā, lai mūsu ekonomika varētu vēl jo labāk atspērties un izaugt. Debatēs deputāti pārsvarā stāstīja iepriekš sagatavotas runas, nevis diskutēja viens ar otru. Koalīcijas pārstāvi kā ieguvums uzsvēra algu celšanu pedagogiem, mediķiem un iekšlietu darbiniekiem, neapliekamā minimuma palielināšanu gan pensionāriem, gan strādājošajiem, kā arī ģimenes valsts pabalstu pieaugumu. Tāpat papildu naudu plānots iedalīt pašvaldību projektiem un citām investīcijām. Un tas viss mans iepriekš pieminētais ticiet vai nē, te ir panākts nepalielinot nekādus nodokļus. Un gluži otrādi, reto reizi ilgo gadu laikā ir samazināts viens nodoklis, 5% PVN likme tiks piemērot drukātajai presē un grāmatām. Savukārt opozīcijas deputāti brīdināja, ka nākotnē gan nodokļus nāksies celt, jo visi labumi budžetā esot uz parāda rēķina. Plānots, ka budžeta deficīts nākamgad tuvosies 5%. Un tas nozīmē to, ka vienā brīdī tas būs arī jāatdod. Un jāatdod, protams, būs no mūsu iedzīvotāju un uzņēmēju samaksātās naudas. Tāpat opozīcijas pārstāvi norādīja, ka vairākās jomās naudas pieaugums tik un tā būs pārāk mazs, piemēram, mediķu algām. Šim mērķim budžetā plānoti 43 miljoni eiro, kas ir uz pusi mazāk nekā prasījusi mediķu arotbiedrība. Algu pieaugumu solījām, visi kopā solījām, šeit Saeimā 10% apmērā. Kas realitātē ir pārvēršies par 4,4%. Un tas viss ir šodien, kad mediķi, it kā mums tā teikt, ir pirmajās līnijās, kad krīze ir tieši medicīnas jomā. Kāpēc viņus šodien mēs noliekam lūdzēju lomā? Opozīcijas deputāti bieži kritizēja arī valsts pārvaldes atalgojuma reformu. Plānots, ka nākamgad ministrijas un citas iestādes varēs celt algas saviem darbiniekiem, ja pašas resursos tam atradīs naudu. Savukārt 2023. Gadā algas būtiski kāps augstākajām amatpersonām, piemēram, premjeram par 42%. Gala balsojums par valsts budžetu plānots 15. novembrī. Māris Klūga, Latvijas televīzija.